Labvakar! Ēterā programma Top Latgale. Ar jums kopā es Katrīna Tumķele. Un šodien mēs runāsim par tādiem tematiem kā ugunsgrēku bīstamība, ekonomisti par Latvijas ekonomiku, situācija kļūst sarežģītāka, apkopoti partiju jaunākie reitingi. Par šīm un citām ziņām mēs porunāsim pēc īsa brīža, bet tagad vēlos jūs iepazīstināt ar šī vakara viesi. Tas ir Akciju sabiedrības Latvijas valsts meži, meža apsaimniekošanas plānošanas vadītājs Ziemeļlatgales reģionā Dainis Rudzītis. Labvakar! Sveiki! Bet pirms parunāsim par notiekošo Latvijā, uzzināsim Daugavpils ziņas. No 29. jūlija līdz 2. augustam Jaunsardzes centrs organizē nometni Ukrainas bruņoto spēku un Ukrainas Nacionālās gvardes karavīru bērniem. 30. jūlijā aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks Maltas vidusskolā Rēzeknes novadā tikās ar nometnes dalībniekiem. Kā pastāstīja aizsardzības ministrs, Latvija sniedz palīdzību Ukrainai politiskā līmenī, bet ļoti būtisks ir šis cilvēciskais līmenis. Šī nometne, kas notiek bērniem, kuru vecāki ir iesaistīti kara darbībā, tā ir nepārspējama palīdzība, ko viņi augstu novērtē. Tā ir pirmā reize katram no šiem bērniem, ko viņi pavadā Latvijā, Eiropas Savienības dalībvalstī. Tas ieguldījums, ko mēs šeit tīri cilvēciskā humanitārā līmenī varam dot, tas ir nenovērtējams, atzina Ārtis Pabriks. Nometnes laikā bērniem paredzētas dažādas aktivitātes un ekskursijas, tostarp brauciens uz Aglonu apmeklējot Aglonas baziliku, kara muzeju un maizes muzeju, kā arī ekskursija uz Daugavpils cietoksni un Daugavpils zinātnisko centru. Tradīciju organizēt nometni karavīru bērniem no Ukrainas jaunsardzes centrs uzsāka 2017. Gadā, lai viņi varētu atpūsties, iepazīties ar jaunsargiem un doties kopīgos piedzīvojumos. Tuvākajā laikā Daugavpils pašvaldība noslēgs vienošanos par projekta izstrādi purva takas izveidošanai Latgales zoodārza apkārtnē. Konkurss tika izsludināts maija beigās, divi pretendenti iesniedza pieteikumus. Viens bija gatavs izstrādāt projektu par 79,4 tūkstošiem eiro, otrs pretendents piedāvāja daudz zemāku cenu – 14,9 tūkstoši eiro bez PVN. Šis projekts būs pirmais posms liela mēroga projekta ieviešanai, lai izveidotu dabas un turisma vietas zooloģiskā dārza blakus esošajā teritorijā. 8,5 hektāru platībā. Esplanādes purvā tiks izveidota 1,5 km gara taka. Būs arī 3 putnu novērošanas novietnes. Viena no tām jāprojektē slēgtā telpā, kur apmeklētāji vērojot putnus un ne tikai ūdens līmenī. Papildus lielajai pilsētas kaju kolonijai, kurā ir līdz 3000 pāru, esplanādē dzīvo daudz retu putnu. Tieši šeit 1985. Gadā tika atrasts pirmais purva bruņu rupucis sieviešu dzimtē. 2021. Gadā Daugavpilī cietoksnī 8. bastiona pulvera pagrabā amatniekiem durvis vērs keramikas un metāla darbnīca. Tas būs iespējams pateicoties pilsētas vadības līdzdalībai Eiropas pārrobežu sadarbības projektā mūsdienu amatniecības attīstība. Turklāt vietējie amatnieki tiks izveidoti īpaša interneta platforma. Viņa palīdzēs amatniekiem pieredzes apmaiņā un uzņēmējai darbības attīstībā. Projekts ietvers apmācības sanāksmes, pārrobežu radošās darbnīcas un amatnieku gada tirgus. Latvijas skolēni parādīja vienas no labākajiem rezultātiem starptautiskajā ķīmijas olimpiādē, kura notika Parīzē no 21. Līdz 31. jūlijam. Starptautiskajā turnīrā piedalījās komandas no 80 valstīm, kā rezultātā Daugavpils valsts gimnāzijas un Rīgas pirmās valsts gimnāzijas absolventi Māris Konišavs un Olavs Racins ieguva bronzas medaļu. Savukārt vēl divi Latvijas komandas dalībnieki Staņislavs Kurašs un Gustavs Mešciems ieguva sudraba un zelta medaļu. 1. augusta darba diena Daugavpilī tika uzsākta ar nopietnu ceļu satiksmes negadījumu. Apmēram 7:00 no rīta 18. novembra Nometņu ielas krustojumā notika vienlaicīgi vairāku automašīnu sadursme. Pēc policijas iepriekšējās informācijas avārijā cieta divi cilvēki, kuri tika nogādāti slimnīcā. Policijas darbiniekiem vēl vajag noskaidrot, kurš tad ir vainīgais šajā negadījumā. Bet pēc aculiecinieku teiktā avārija notika tās automašīnas dēļ, kura virzījās no centrālās poliklīnikas puses. Tā nepalaida citu transporta līdzekli, kurš brauc pa galveno ceļu 18. novembra ielu. Jānorāda, ka negadījuma laikā luksafori vēl nestrādāja. Aktīvā un starptautiskā gaisotnē aizritējuši Latvijas valsts meža skolotāju tālāk izglītības kursi. Kursi bija veltīti arī Latvijas valsts meža 20 gadu jubilējiem. Šajā sakarā parādās jautājums, Daini. Cik tad daudz ir paveikts šo gadu laikā, vai cilvēki ir palikuši saudzīgāki, saudzē mūsu mežus, kādi ir rezultāti, vai mežu daudzums pieaug,
vai tomēr samazinās? Jā, tātad šie 20 gadi meža nozarē viennozīmīgi ir bijuši izaugsmes gadi. Un tas lēmums, kas 20 gadi atpakaļ tika pieņemts, veidojot akciju sabiedrību Latvijas valsts meži, kas apsaimniekotu valstī piederošos mežus, manuprāt, tā bija ļoti tā brīža pareiza izvēle. Un, ja, piemēram, paskatīties, nu, ļoti daudzi saka, mežus izcērt, bet vai tik tiešām ir tā, ka tik ļoti izcērt mežus, ka viņu paliek mazāk? Vai tomēr viņi tāpat arī tiek atjaunoti un tomēr nu, nevar pateikt, ka mežu paliek Latvijā mazāk? Viennozīmīgi mežu nepaliek mazāk. Ja 20 gadi atpakaļ arī izskanēja mēdījos ziņa varbūt, ka izcērt Latvijas mežus un pēc kāda laika mums būs tikai tuksnesis Latvijā, tad pagājušie 20 gadi, vai mēs redzam kaut kur tuksnesi? Nav. Tātad meši tiek atkal pēc ražas novākšanas atjaunots un atkal aug jauns mežs. Un cik tad saudzīgāk ir cilvēki palikuši pret mežu, tāpat ir jaunatne, skolēni? Jā, cilvēki arvien vairāk saprot, kad mežā nedrīkst mēslot, vest atkritumus, lai gan tādi gadījumi joprojām vēl notiek. Un Latvijā ir arī vairāk nekā 100 tūkstoši meža īpašnieku, tātad arī viņi kaut ko uzzina, kā saimniekot mežā un apsaimniekot savus mežus. Un sanāk, ka ar mežiem tad mēs varam lepoties? Jā, meži Latvijā ir mūsu zaļais zelts. Tas ir atjaunojamais resurs, kurš ļoti lielu nozīmi spēlē arī Latvijas tautsaimniecībā. Cik tad lielu? Nu, tagad procentos nepateikšu, bet ja ir pareiķināts, ka meža nozarē strādā līdz pat 80 tūkstoši cilvēku ar tām saistītajām nozarēm. Tātad ļoti liels Latvijas iedzīvotāju īpatsvars strādā meža nozarē. Bet nav tā, ka viņi jāstrādā šajā nozarē, bet ļoti daudz, kas aizbrauc projām uz citām valstīm. Domāju, ka mežs ir iemesls, kāpēc ļoti daudzi no reģioniem, no mazapdzīvotām vietām Latvijā nav aizbraukuši prom, jo viņiem ir darbs uz vietas. Mm-hmm. Labi, paldies. Nu, tad cerēsim, ka arī turpmāk mēs turpināsim saudzēt mežus un varbūt viņu platība vēl vairāk pieaugs. Otrdien ugunsdzēsēji Latgalē ir steigušies uz diviem izsaukumiem, kur dega lielā platībā labības rugāji. Viens izsaukums saņemts no Viļāna novada, kur 2 hektāru platībā ar atklātu liesmu dega rugāji, bet savukārt otrs izsākums saņemts uz Daugavpils novadu Višķu pagastu, kur 2,5 hektāru platībā dega labības rugāji. Ir aizdomas, ka tas nenotiek tāpat, un skaidrs, ka arī meži bieži vien deg, nu, tīša prāta, kāds ir aizdedzinājis viņus. Kas visbiežāk ir vainīgs meža ugunsgrēkos? Kam ir jāatjauno šie nodegušie meži un kādi ir zaudējumi no ugunsgrēka? Jā, tātad ugunsgrēks notiek, kā jūs pareizi teicāt, gan tā iemesla dēļ, ka zibens var iespert, gan varbūt kāda stikla lauska palikusi mežā un saulē uzspīdot aizdegas mežs. Tas varbūt izsmēķis, kurš nomest cilvēkam, bet pēdējā laikā ir piefiksēts, kad arī kvadracikli ir par iemeslu, kāpēc izceļas mežā ugunsgrēki, kad no izpūtējas sadegušas vielas nokrīt zemē, un tā arī izraisās meža ugunsgrēki. Un jā, tad, kad ir noticis meža ugunsgrēks, tad tie ir viennozīmīgi tie ir zaudējumi, tiek novākti bojāti koki, un no jauna saimniekam ir jāatjauno un jāaudzē meši. Bet kas seco tos zaudējumus? Nu, ja, piemēram, mēs saprotam, ka ja privāti īpašums, tātad, nu, privāti īpašums, tas ir privāti īpašums, īpašnieks to dara. Bet Latvijā tas sanāk, tas viss ir no mūsu nodokļu maksātāja kabatas. Nē, nodokļu maksātāja nauda nepiedalās meža atjaunošanā. Tātad mežā mēs, kā valsts meža apsaimniekotāji, ieguldam mežā nopelnīto naudu. Tātad mežs tiek atjaunots par uzņēmumu līdzekļiem. Tas ļoti pat interesanti tas ir, bet
tagad nu, pārsvarā internetā nu, visvairāk tiek sarunāts un runāts par to, kas notiek Sibīrijā, kur deg nu, ļoti liela platība mežu, un cik es paskatījos, gandrīz tāda pat platība, kā vispār mums Latvijā ir mežu. Tad parādās jautājums, kā šis ugunsgrēks varētu ietekmēt vispār apkārtējo vidi, jo īpaši, kad mums apkārt tiek runās par globālo sasilšanu un visādām šādām lietām, vai, un vispār vai ir reāli tādu mežu atjaunu? Jā, tātad ļoti daudz jautājumu, bet sākot pēc kārtas, tātad, jā, cik es arī dzirdēju, tad tā platība, kas pašreiz Sibīrijā dek, ir tik daudz, cik Latvijā vispār ir meži. Tātad tas viennozīmīgi ir ļoti liels zaudējums, bet Sibīrija ir tādos platuma grādos, kad tur vieta tukša nepaliks, un mežs atkal ienāk šajā vietā. Tas, protams, notiks daudzu gadu gaitā. Pirms dažiem gadiem man bija priekšrocība būt Komi Republikā, kur zinošs meškopis mums parādīja uz Stumbeņa, ka tajā vietā, kur mēs staigājām pa taigu, tajā vietā meža ugunsgrēks ir izcēlies vairāku gadu laikā daudzas reizes. Tātad meža ugunsgrēki arī tur nav nekas neparasts, tikai šoreiz šis ir lielais apjoms. Tur noteikti atkal būs mežs. Daba parūpēsies, lai tur būtu mežs. Nu, tad galvenais, lai arī tādas katastrofas nenotiek, lai notiek retāk, un jo, cik mēs zinām, šis ir zaudējums ne tikai mežs, bet tomēr arī dzīvnieki zaudē savu dzīvību. 2019. Gada 2. Ceturksnī, salīdzinot ar 2018. Gada ceturksni, otro iekšzemes koprodukts IKP apjoms pēc sezonāli un kalendāri neizlīdzinātiem datiem ir palielinājies par 2,1%, liecina Centrālā statistikas pārvaldes ātrais novērtējums. Daini, jums kā priekš parasta valsts iedzīvotāja, ko šis paaugstinājums var dot, kā tas var jūs ietekmēt, vai tomēr jūs varat to arī nekādīgi nesajust? Domāju, ja iet uz augšu, tad katrs Latvijas iedzīvotājs kaut kā to sajūtīs. Noteikti jābūt labāk. Mm-hmm. Bet priekš jūsu sfēras, mežsaimniecības, kā tas varētu ietekmēt, varbūt jums kaut kāda daļa arī var tikt? Tātad, ja mēs esam tie, kas apsaimniekojam valstī piedarošo mežu, tad viennozīmīgi, ja Latvijā veidojas ar vien jaunas ražotnes, kas pārstrādā koksni, ja šis koprodukts mums kopumā pieaug, tad arī mūsu resursam būs labāks noiets. Līdz ar to būs ieguvē arī visi Latvijas iedzīvotāji no tā, kad mēs varēsim labāk realizēt savus kokmateriālus. Bet jūs esat pamanījis, ka pēdējā laikā mežsaimniecībā ir parādījušies vairāk uzņēmumi, kuri arī ražo kādas kokmateriālus vai vēl kaut kā apstrādā meža, tā teikt, mūsu mežu, un viņi palielina to IKP un paši attīstās jau vairāk. Jā, jūsu novērojums ir ļoti pareizs. Šatad dzirdu, ka cilvēki saka, mēs nocērtam kokus un sūtam uz ārzemēm. Nu, tā nenotiek. Latvijā ir ļoti attīstīta koksnes pārstrāde. Tātad gandrīz lielākā daļa resursu, ko mēs iegūstam, gan Latvijas valsts mežos, gan privātie meža apsaimniekotāji, ko nocērt, tas lielākā daļa tiek pārstrādāta Latvijā. Un projām no Latvijas mēs sūtam produktus, kuriem ir pievienota vērtība, un tas viennozīmīgi ir iegūms Latvijas ekonomikā. Sanāk to, ka, kad mēs redzam tās lielās mašīnas, kuras ved tos lielos priežu baļķus, tātad tas viņi kaut kur ved vienkārši te pie mums uz kādu uzņēmumu, kurš to jau pārveidos par kādu produktu, tātad malka, dēļi vai, nu, piemēram, uz mēbelēm. Tieši tā, visi baļķi tiek pārstrādāti šeit Latvijā, un vēl vairāk mums to pietrūkst, mēs vedam no Zviedrijas, no Lietuvas, no Igaunijas, varbūt vēl no kādas valsts, arī no Krievijas un Baltkrievijas, kad tas bija iespējams. Tātad mums šie resursi pat ir vairāk vajadzīgi. Sanāk, vajag vēl kaut kur mums atbrīvot dažas pļaviņas, kur iestādīt mežus? Jā, ja mēs neko šeit Latvijā nedarītu, tad meži pārņemtu visu Latviju.
bet mums tāpat ir jāaudzē arī graudi un jāgana lopi. Tāpēc tagad Latvijā ir nedaudz vairāk pa 50% meža. Un šis ir ļoti laba, šī ir ļoti laba proporcija un attiecība. Un tātad ļoti labi, ka mēs rūpējamies par savu mežu. Nu, un tad mums iedzīvotājiem var neuztraukties, ka mežs šeit pat tiek pārstrādāts. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce ir izteicies, ka būtu loģiskāk iedzīvotāju ienākuma nodokļa sadalīšana pašvaldībās nevis pēc dzīves vietas, bet pēc darba vietas. Vai šis lēmums būs tas pareizākais? Jo tomēr tas varētu padarīt grūtāku dzīvi tām pašām mazajām pašvaldībām ar mazajiem budžetiem. Jo, ja piemēram, nu, tagad cilvēks deklarēts ir Daugavpilī, strādā Rīgā, nu, saņem nodokli Daugavpils. Bet, ja saņems Rīga, nu, tad Daugavpilī ļoti maz kas var palikt. Un tāpat arī ar mazākām pašvaldībām, nezinu, Ilūksta, Preiļi vai vēl kaut kas. Vai tas neiznīcinās tās mazās pašvaldības, jo īpaši, kad vēl nav notikusi administratīvo teritoriju reformā? Grūti man šo komentēt, bet jebkurā gadījumā es redzu, ka lai kā arī nebūtu meža nozarē, mēs runājam arī par mežiem šodien, ir tā, kas nodrošina darba vietas ārpus lielajām pilsētām. Tajās vietās, kur cilvēki dzīvo, un tas būtu labi, kad, ja, ka šis nodoklis arī paliek tai vietai, kur cilvēki strādā un dzīvo, un tad tā vieta var attīstīties. Tad jūs sanāk, esat par to, lai tur, kur tieši strādā, vai tur, kur tieši dzīvo, tas palikta nodoklis? Jo nu, cilvēkiem dažreiz atšķirība ir, kur ir deklarēts un kur strādā. Jā. Ja mēs redzam šo tendenci, ka cilvēki arvien vairāk izvēlas dzīvot lielās pilsētās, tad lielajām pilsētām no tā būs iegūms. Bet ko tad darīt ar mazajām pašvaldībām, mazajām? Jo īpaši, ka nu, vēl ir laiks līdz tajai reformai, jo reforma būs 21. Gadā, kad no 119 pašvaldībām mēs kļūsim par 35 tikai. Jo nu, tomēr par šo laiku, te, nu, var teikt, gandrīz divi gadi, nu, mazās pašvaldības var ļoti labi vien ciest. Jā, tātad šis apvienošanās process tikai būs dabīgs. Tātad var teikt tā, jūs esat gan par to, lai tā naudiņa ir tur, kur cilvēks strādā, un arī par to, lai tā reforma notiktu, varbūt pat ātrāk notiktu. Jā. Labi, tad paldies. Nu tad skatīsimies, kā tad būs tālāk ar mūsu nodokļiem. Ir apkopoti jaunākie partiju reitingi un var secināt, ka tās partijas, kuras bija vispopulārākās, sāks zaudēt savas pozīcijas. Daini, kāpēc partijām vairs netic? Vai tādēļ, ka netiek izpildīti kādi solījumi, kurus solīja pirms vēlēšanām, vai arī ir kāds cits iemesls? Kā jums šķiet? Grūti pateikt. Ļoti iespējams, ka pirms vēlēšanām parasti ir ļoti daudz solījumu. Tiek solīta debes mana un vēl daudz kas cits. Un tad, kad saskaramies ar reālām situācijām, tad to grūti piepildīt un vēlētājs jūtās vīlies. Es arī esmu piedzīvojis tādu vilšanos. Tad var secināt to, ka tā partija, par kuru jūs balsojāt, varat neteikt kāda partija, ir kādu solījumu neizpildījis un jūs esat vīlies. Vai tomēr tas bija kāda cita partija kaut kad agrāk, bet tā, kas tagad ir jūsu izvēlētā, viņa dara visu to, ko jūs tieši arī gribētu? Jā, tas vilšanās piedzīvojums bija vairākas reizes, tas bija senā pagātnē. Šobrīd pagaidām neizjūtu tādu vilšanos par šoreizējo izvēli. Un, piemēram, jūsu paziņu lokā vai ir tādi, kas nu, gribētu balsot, piemēram, nākošajā reizē par kādu citu partiju? Šobrīd it kā ar draugiem neesam apsprieduši šo tēmu, tā kā līdz vēlēšanām vēl ir tālu. Mm-hmm. Bet vispār tā partija, piemēram, kura agrāk neizpildīja jūsu, tā teikt, solījumu, kuru viņa deva solījumu, vai vēlāk tas solījums tika izpildīts no kādas citas partijas puses?
Varbūt tas nebija gluži kā solījums, bet varbūt mainījās mana izpratne par to, kā lietas notiek un kā gribētu redzēt, lai šeit Latvijā notiek. Tāpat arī strādājot aktīvi meža nozarē, arī redzu, kā dažādiem politiskajiem spēkiem ir dažāda attieksme. Vieni ļoti labi izprot šo te saimniecisko darbību un saimniecisko nozīmi, cik svarīgi mums ir būt par labiem savas zemes saimniekiem, arī tai skaitā meža zemes saimniekiem, lai šī te apsaimniekošana ir efektīva un ražīga. Mm-hmm. Tātad, un tā partija, kas tagad, tad viss ir ok un viss ir labi. Jā. Bet noslēgumā interesanta ziņa. Pie Liepājas krastiem novērotas medūzas, ziņo aculiecinieki. Vides eksperts Mārtiņš Kalniņš brīdina, ka Baltijas jūrā dzīvojošās medūzas nav indīgas un neapdraud cilvēku dzīvību. Tiesa viņš sacīja, ka cilvēkiem ar alergiju ir jābūt piesardzīgiem. Viņš piebilda, ka praksē viņš nekad nav saskāries ar gadījumiem, kad medūzas dēļ ir jāvēršas pie ārstiem. Paldies, Daini, par aizraujošo sarunu, par izzinošiem tematiem, kurus mēs aprunājām, un es domāju, ka skatītājiem bija interesanti, un viņi daudz ko ir uzzinājuši un pasmēlušies. Un tāpat es arī skatītājiem saku uz redzēšanos un līdz rītdienai, kur tiksimies ar jaunu viesi.